Šogad žurnāls Dienas ēdieni sadarbībā ar veikalu tīklu Rito dāvina saviem lasītājiem iespēju bez maksas apmeklēt pieredzējušu šefpavāru meistarklases. Šā gada pirmajā nodarbībā šefpavārs Ingmārs Ladiks rādīja, kā gatavot vieglus ēdienus no sezonas dārzeņiem – topinambūra, pastinaka, selerijas, sīpoliem. Es pats esmu tā kā ievirzījis jau šajā tās, nu, mūsu sezonas produktu darbā, tas ir noteikti grūtāk. Nu, tam ir jādzīvo līdzi, jāizdzīvo, jāizdomā tās garšas, kā varētu pasēt kopā, kā nepasēt, ir ļoti daudz jālasa viss. Un šādas ēdienas, ka mēs gatavojam varbūt seminārus, ne katru dienu pasniedz restorānu. Ir jāsaprot, vai nu, viņš tomēr aizgājis tautās vai nav aizgājis. Ja, piemēram, tas pats ķirbju kaviārs, nu viņš man sen ir, es viņus taisīs jau Nacionālajā virtuves festivālā, un tā, nu viņš kamēr iedzīvojas ilgi paiet, varbūt viņu vajag pielikt pareizajā vietā un pareizajā laikā, tad viņš jau labāk aizies, tā kā, nu ir jābūt pacietībai, es domāju. Nekur es neesmu tik koncentrēti guvusi to apziņu vai to māku uztaisīt no visvienkāršākajiem produktiem. Tā ir bauda, jo ne jau paēst, pieēsties, bet bauda taisīt to racīm taisīt. Man ļoti patīk šī te krēma biezzupa. Man ļoti pārsteidz šis te šampiņonu sīpoli ievārījums. Un es tā lēnām domāju, nu, kad es uztaisīšu viens svētdienas pēcpusdienu dažiem saviem draugiem ar attiecīgu vīnu kopā, un tas būs ļoti interesanti kopā būšana. Turpmāk reizi mēnesī jums būs izdevība redzēt, kā pagatavot paelju, grila marinādes, zaļo salātu mērces vai klasiskos desertus. Varēsit ne tikai skatīties, bet arī izjautāt pavārus aci pret aci un pagatavot tos ēdienus nogaršot. Šogad mēs rīkosim meistarklases gandrīz katru mēnesi sadarbībā ar dienas ēdieniem, kā kopīgs projekts, kur mēs varam atspoguļot gan žurnālā, gan šeit uz vietas cilvēkiem. Un, manuprāt, kā labākais ēdienu žurnāls, tas ir ļoti labs tāds, nu, esam atraduši, man liekas, viens otru. Un man liekas, mums būs izdevies projekts. Informāciju par nākamo meistarklašu norises laiku, vietu un tēmām meklējiet žurnālā Dienas ēdieni. Solvita Smiļģe, Artis Baņģieris, speciāli Diena TV.